Galvenais, lai runāt varētu. Hey, wake up! Nu, labi, tad sākam hey, wake up! Paga, man visi tagad sāks pamot. Kā tu, kā tu? Hey, wake up! Ak, Dievs, hey, kā var... wake up! Kaut kur jau... Hey, wake up! Kā viņus var noblokēt? Tu opcijās jau atliek, lai vienkārši tev notifications hey, nenāk. Wake up! Es, nevar, es pat nevaru runāt, man uzreiz metās hey, ārā. Ak, bez viņu. Labi tā, ka roči mēs esam roleplay tagā, un šodien mūsu īpašais viesis ir Miška. Ka roči tā, tad vai tu būtu gatavs nedaudz pastāstīt, tā kā, ko tu dari? Nu, reālajā dzīvē, par cik, nu, tu tagad, cik es saprotu, es tā kā no roleplayiem bišķi ar roku atmeci. Nu jā, es varu, ko jūs vēl tev zināt. Es nezinu, nu, kā, kā tev, es nezinu, iet pa dzīvi, ko tu strādā vai nestrādā vai mācies, nu kaut ko tādu. Strādāt es nestrādāju. Tagad tur, tagad sāksies studiju laiks, jau vidusskolu pabeigt. Ko es citu daru? Nu, roleplay vairs nespēlē, kā jau pats teicu. Nu, kaut kādi hobiji, nezinu, brīvajā laikā. Nu, es izgāzu no vietas skrēju, bet es tagad esmu atmest skriešanai. Tā teikt, roku. Vienīgais man vēl ienoskrīja vienas sacensības 15. augustā. Bet, nu, tagad es esmu šausmīgi aizrāvies jau ar ielu vingrošanu, kas man baigi patīk. Tā kā skriešanai es patmēc ar roku pēc 3 gadu skriešanas. Nu jā, nu labi, tad jau sāksim arī pieķerties pie kaut kādu svarīgāku lietas tā, nu. Labi, šais diezgan nesvarīgs jautājums, bet, nu, varbūt pastāst, kā tu nonāci pie šitā savu niknējuma Miška. Man nav ne mazākās nojausmas, man jau pirmais seguārds bija Mausman, kas bija varbūt 2007. 2009. Gads. Miška, tas varētu būt Endgames roleplay laikiem, varbūt kāds 2010. Gads. Es neatceros kā tieši, bet nu, varbūt pateikt. Man tagad tāda interesanta sanāca tev pajautāt to parasto jautājumu, kā tu nonāci pie roleplay, jo parasti visi, kad saka, nu, paprasi kādam, kā tu nonāci pie roleplay, visi uzreiz saka, kad jau roleplays bija ienācis. Bet, manuprāt, tu esi viens no tiem, kas jau, man liekas, iesāka, vai nē? Vot ar to roleplay, es tagad, ja padomātu, cik tad atmiņu palkās 2008. 2007. Kad es par datoru dabūju. Un ir viens tāds spēlmanis kā sals, varbūt jūs viņu atceraties. Jā, ir dzirdēts. Jā, mīra. Nu, es nezinu, kā es izmiņu to internetu sapazinos, iepazinos, bet 2008. Gadā Sampā bija tās projekts Valhalla Gaming, un viņš vienkārši man ielūdz paspēlēt tajā serverī, kas bija roleplay servers tolaik. Atmies paši sevi par to serveri ļoti švakas. Bet tā tas arī viss sākās Valhalla Gaming, kas 2008. Gads, kad praktiski latviešu projekti, nu, kaut kas jau bija, bet es īsti nepievērs uzmanību tam. Nu jā, tad cerēju, ka būtībā tas viss, nu, tā kā pirmais serveris tev bija ārzemi, vai ne? Nu jā, pats pirmais Valhalla Gaming Sampā 8. Gads. Nu jā, un tad uz kuru laiku sākās tā LVRP padarīšana? Kas gan, lai to zin? Kurš gan sāk visu to pudru? Kaut kāds kotoks mēs sākam. Kotoks jau? Par viņu nerunāsim, bet no... Tagad grūti pateikt, no kas tīs pirmais projekts bija. Varbūt atceraties Satisfies. Bija viens arī tāds spēlmans. Nē, tādu es neatminos. Nezināt? Viņš bija... Tas, jā, nu, viņš jau var, es nezinu, kur viņš ir pazūdis, bet Satisfies, varbūt citiem būs zināms. Viņš savus projektus taisīja diezgan bieži. Pirmais bija Endgames projekts, kas bija diezgan stabils, ko viņš vadīja arī bija administrators. Viss un tik ok. Bet kaut kā ar laiku kaut kas aizgāja ciet un sākās tā vairāku projektu drūzma. Tur viens uztais projektu, otru uztais projektu un jā. Nu jā, kaut kas līdzīgs, kas visu laiku jau tā notiek. Es projām arī tas viss pats, nu, ka kāds uztais un tad šķeļ taut un viss pat tā dziesma. Tāks, nu, ko lai vēl pajautā? Varbūt kaut kādas, nezinu, nu, kas ko tev vislabāk tā kā patīk roleplayot?
ņemot vērā to, ka es neesmu roleplayos, jo man liekas varbūt gadu, es neesmu par sampā īsti bijis. Būt MTA nesensīgai playhardā. Tā pati interesi par roleplay praktiski ir sen pazudusi, jo ja padomā, kā tas tolaik bija, kad vēl šausmīgi interesi bija, kas bija jaunāks. Tad jau forši likās roleplay, jo tur jau vidies, nu, pa labu pa kreisi nāca ar, ar ko tad es bieži spēlējies ar Freshbury spēlējies, ar Rastavā spēlē, ar Thomas Blake. Tur tik daudz cilvēku, kas neatcētas, pat Sieriņš vēl bija, kas vēl izbija, Volčuks. Ja padomā, kas man tagad vairāk patika no roleplay, es nevaru pateikt, jo godīgi, jo tas viss ir praktiski pie malas jau nomest, tad ar to man interesi īsti vairs par to nav. Nu jā. Ja šo jautājumu uzdot ar to divus gadus iepriekš, tad es varētu pateikt. Atceros, kad kaut kur ieminējies, ka tu baigi kapātot ar braukšanas spēli Life for Speed, ja nemaldos, tu ar to vēl kaut ko nodarbojies? Nu, ņemot arā to, ka es tūru pārdevu pirms 5 mēnešiem, tad vairs ne. Kāpēc tā, tu tak tur piedalījies turnīros, arī cik atceros, es tur paskatījos, nesliktas vietas bija? Nu, Life for Speed pats pa sev kā simulātors ir okei. Okay. Bet vienkāršāk sakot, ir jāvaino izstrādātāji, kas spēli pie malas nometa kaut kur 9. Gadā, un kopš tā laika nav bijis nekāds tā sauktais content update. Nekas nav bijis. Tas, kas ir bijis kopš 2009. Tas arī pats ir palicis spēlē. Tāpēc arī praktiski spēlētāji LFS-ā nav. Kaut kas jau ir, bet ļoti maz un vien cīki arī ir. Nu, skaidrs, bet jā, atgriežoties pie roleplaya, kāda tavuprāt ir situācija tagad ar roleplaya ar to vienu serveri? Uz tieši MTA, kur ir? Uz MTA bāzes Playhards un nerunājot par tiem SAM projektiem MSA un SAM PLV. Pa MPSA varā parunāt, bet runāju par Playhard. Es jau visu nevaru vērtēt, jo es neesmu bijis pietiekami ilgi. Iesaisīs tā, lai es varētu sniegt savu objektīvo viedokli. Ja es vienu brīdi redzēju, kad bija kaut 50-70 spēlētāji tieši saistē, kas liekas tīri ok, bet jautājums ir tāds, vai šie spēlētāji, kas uzturās serverī, ir tādi, kas sastāda roleplay, nevis vienkārši brauka riņķi un nedara. Ko tu gribēji pateikt par MSA? Nu, es vienu brīdi tā kā pa fórumu paložņāju, un es viņiem centos palīdzēt ar to palīdzēšanu gāju tā, ka kaut ko man sanāca mainīt. Bet jāsaprot tas, ka nu, pašreiz jau sam projektos kā MPSA, viņiem sanāca spēlētājs piesaistīt. Veids, kā viņi piesaistīt, diezgan elementārs ar SMS funkcijām, vai ko viņi tur izdomājuši, ka var samaksāt, un jā, tie mazie bērni taču pērk visu to, kas tur iespējams ir. Bet no kvalitātes viedokļa MPSA roleplays vienkārši nav, viņš tikai paspastīgi nosauc kā roleplay servers. Un par izmaiņām, nu, es jau tur kaut ko man sanāca izmainīt, bet īsti nav jēgas, jo vadītājiem ir pilnīgi cits skatījums uz savu projektu, līdz ar to censties mainīt, ko ir praktiski iespējami. Jā, es redzēju tavus rakstus pie nelegālo topiku. Kaut kas tur tāds bija, jā, es tieši nesen lasīju un vēl nobarīnījos. Nu tā. Turpin. Nē, turpin tu. Mēs vienkārši domāju, ka tieši šitais te projekts, nu, viņš ir nosaukts roleplay vārdā, būtībā bojā LVRP, tā kā slavu, nu, ar to savu nosaukumu, bet būtībā tur nekāds roleplays nav. Nevarētu būt gadījumā tā, ka visi reāli jaunie spēlētāji aizpūst uz turienu, tā arī nesapratuši, kas ir, nu, īstā lomspēle. Tādā veidā, tā kā nevar jaunu to, nu, kā lai pēc, piesaistīt jaunus cilvēkus. Nu, es piekrītu tam, bet tajā pašā brīdī MPSA ir daži spēlētāji, kas ir reāls ar PSPL. Bet tikai tāpēc, ka galas ar pēc spēle nenozīmē, ka viņi arī būtu ļoti pretīm nākuši cilvēki. Jo es tagad pats esmu novērojis arī, ka galas ar pēc vien vairāk un vairāk arī
daudzi pusauģi sāk spēlēt ar pilnīgi citu skatījumu spēli, kas arī varētu teikt ir kā vēzis jebkurā gaming projektā, kas savstarpē kādreiz nebija, bet tagad arī sāk nedaudz veidoties arī tur, kas savstarpē jau sen izplatījies ir. Būtībā jā, tas līmenis lēnām krītās un krītās. Es nezinu, varbūt tev ir kaut kādi, nu tā kā padomi jauniņajiem, varbūt, nu kāds mums skatīsies kaut ko ieteikt, kā labāk uzsākt visu, nu kā tu pats, piemēram, iemācījies, bija kāds, kas pamācīja vai kaut kā pašmācības ceļā? No spēlēšanas viedokļa es uzskatu, kad nevajag īsti iespringt, vienkārši izbaudīju pašu spēli un censties būt pretim nākošiem, tas arī viss. Un no roleplay viedokļa, nu, jums viņam praktiski jāprasa palīdzību formā no cits jau iespējas īsti nav, jo ja jau nav informācija savot, tad īsti vēl to nevar apgūt. Nu jā, tā jau ir. Būtībā jau katrs sāk kā nonerperīts un beigās, nu, kaut ko jau iemācās un paliek, nu, tā kā attīstās savā ziņā. Nu labi, tad laikam jau arī viss, vairs nekā arī nav ko jautāt. Nu jā, paldies par to, ka atnāci atradi laiku, jo tiešām no sākuma mums bija doma tā kā šī akstīšanās, bet tagad domājam mēs kaut ko nopietni nosākt un varbūt tu kaut ko vēlēsi nodot spēlētājiem, kas vēl turpina roleplayot. Nu, vēl, ja kāds man varētu palīdzēt atcerēties visu veco spēlēt, es būtu baigi forši, jo viņi visi praktiski pazuduši ir arī vecā miesa Rastavals vienkārši nekur nerādās, varbūt CSGO pa brītiņam uzspēlē Steamā, ka redz. Bet nu es jums ieteiktu, varbūt pameklēt vēl kādu vecu spēlu man, ko varētu painterpret daudz. Taču arī freškurīs pa brītiņam uzrodās, nekā iespējas varianti ir. Labi, ņemsim ērā, paldies! Paldies! Davai!